created by Artworks. We should start approved there, and start Charlie's but they can go. Visiem. Tiekamies jau pēc mēneša, kopš es atgriezies no Francijas, no 3 stundu braukšanas pa smagu smilšu segumu, kas nav viens no vieglākajiem nevienā brīdī. Formāts sacensībām ir, kā jau visās, tā kā tādās enduro krosos lielos. Tikai varbūt šeit ir atšķirība tāda, kad ir 3 stundas jābrauc, kas varbūt citur vienmēr ir 2 stundas vai Holandē ir tas pats Red Bull, ka tur ir tas formāts savādāks, tur ir stunda, tā kā kvalifikācijas brauciens un tad pusotra stunda fināls, tātad no 1400-700 labākie tiek pa stundu finālā un tad iebrauc ir pauzīt, un tad viņi brauc pusotru stundu. Šeit šī gadījumā ir tā, ka uzreiz visi šie 1260 gabali iziet piekdien tehnisko apskatu motocikliem. Visi tiek sadzīti tādos, kas saucamajos boksos, kas ir pilsētā viena liela noslēgta, kur stāv 1260 motocikli, un tad svētdienu rīt visi 11. Satiekās pie tiem saucamajiem boksiem, kuriem močis stāv, saiet iekšā un 45 minūšu laikā, jo laikam 12. ir starts, tad stundas laikā viss tas tiek izstāstīt noteikumi, izstāstīt, kur trasi ir bīstama, kur jāuzmanās un kodos bez 10-12. Laikam tas viss tiek vērts vaļā, tā lēnām viss savu pilsētu brauc, lai tiktu uz startu. Tad ir divās grupās, tas viss sadalīts ir pirmie 600 un otrie 600. Es biju otrajos 600, tikai tāpēc, kad jau tas stāstījoši daudz vairākas reizes stāstīts, kad tā reģistrācija ir diezgan tur tāda nesaprotama. Vairs nevar tik viegli pieriģistrēties, ja kādreiz pirmajos gados man prasīja rezultātus, un es tiku klāt pie sacensībām un startēju līdz ar to kāds 230-240 pēc tiem franču džekiem, kas ir tajā cross country jau pieteikušies un startēju. Tad tagad reģistrācija vienkārši ir pirmie 50 cilvēku uzaicinātie, tie ir automātiski iekšā un pārējie visi vienkārši reģistrējās un neskatās neviņa rezultātus neko, tāpēc grūti ir diezgan tik klāt, bet pateicoties tur vienam cilvēkam, kas man tur kas palīdzēja mums, tiku pielaists pēdējā dienā, līdz ar to startēja no pēdējās vietas. Nu, tāds tas formāts tām sacensībām. Tā kā šī man bija 5. reize, pirmais gads bija diezgan šausmīgs, jo, principā, tu neko nezini, nekāda informācija tev nav. Vienkārši tu esi iemests tur, tajā barā, tā kā bišķi nesaprot, kur tu tur brauc, kas notiks, kā tas būs. Un tā arī bija. Pirmais gads bija pilnīgs izmēģinājums, un es nobraucu ar visu to, ka mums tur vispār bija stāsts par to, ka mums boksi bija citā vietā, kur motocikliem benzīns lejās. Tas vispār bija noskaidrots tikai pēc tam, tāpēc, ka viss tur notiek franciski. Un pirmais gads bija pilnīgi iesildīšanās, bet mēs nobraucām tik un tā es nobraucu
166. 167. No tiem, bet kas bija atšķirība? Jā, pirmajā gadā bija daudz mazāk dalībnieku, bija 860 dalībnieki tikai. Nu, tā bija atšķirība un tad pārējie gadi jau visas gāja, jau zināms bija, ka nākošo gadu es gāju uz rezultātu. Ātrumziņā viens no labākajiem gadiem, nu, 17. Gadā saucās rezultāts bija 65. Vieta, bet tur loģiski atkal bija izlaists nolikumā viens punkts, ko es nebiju ievērojis, kas loģiski ir rakstīts franciski un no maziem burtiem kaut kur apakšā, kad obligātās pēctop reizes ir trīs reizes jāizbrauc. Mēs to sacensību izbraucām divās reizēs pitstopā iebraucot. Ja es pirmajā gadā sešas reizes biju pitstopā, tad otro mēs izdomājam, ka davai maksimāli izspiedīšu, ko mēs varam, un divas reizes bija tikai pitstopā. Un no šīs 65. Vietas pēc 5 stundām es tiku atmests uz 132. Vietu, tāpēc, ka man pielika vienu apklāt par to, ka es neiebraucu saucamajos, nu, neizbraucu cauri kaut vai pitstop zonai. Nākošā gadā man diemžēl apstājās tehnika, kas ir arī tajā pasākumā ļoti, ļoti neparedzama lieta, jo tur viss kaut kas var notikt. Un, pagājušā gada mēs bijām 141. Un šogad tad īstenībā tāds finiša rezultāts ir mans labākais, tā bija 106. Vieta, kas ir oficiāli. Tagad var redzēt, kad es 106. Esmu. Šis gads bija tāds no rezultātu ziņā viens no labākajiem. Pirmajā aplī bija 440. Tad otrajā aplī bija kritiens. Uz vienam uzliec virsū, kur varēja viss beigties, bet veiksmīgi es norieģēju vienu sekundu laika bija, lai es izdomātu, kas man jāizdara. Pusbraucienā bija grūti, temps bija diezgan krities, bet pēc otrās reizes, pēc boksu atmeklējuma, es sapratu, kad ir, motocikls strādā labi, komanda strādā labi, tikai pašam viss ir jāizdara. Un, tā teica, pusbrauciens bija grūtāk un jau pēc tam pēdējā divi apaļā aizgāja ļoti labi un līdz ar to laikam divi riņķi pēc beigām es biju kaut 173. Tad par tiem diviem apļiem mēs izdarījām to darbiņu, kas bija jāizdara, un maksimāli, ko es varēju, to es izdarīju pie šīs starta pozīcijas. Gāzes ručki ir jāuzgriež tik daudz reizes, sajūgs jāizspiež tik daudz reizes, kad, tā kā es saku, es varbūt iespējams visā sezonā tik daudz reizes to neizdara, kā es tu tajās trijās stundās izdara. Gatavošanās ir specifiska, nav tur šausmīgi citādāk nekā uz motokrosa sezonu, bet ir kaut kādas lietas, ko es pielieku klāt. Tieši šim pasākumam tas ir vairāk, es pamīnu tieši riteni, varbūt tādā pulsā mierīgākā. Viss jābūt, visam jābūt ir mugurai, presei, kājām. Un svarīgākā lieta ir loģiski sirds elpošana. Ļoti svarīgi šeit ir komanda mehāniķi. Paldies viņiem lielais. Normunds Freimans, Jānis Giržuls, mani cilvēki tur, kas pa tehniku atbild, pagājušajā gadā bija vēl cilvēki piesaistīti. Šogad mēs bijām, viņi bija divi, kas tieši apkalpoja mani, pārējie cilvēki atbild par citām lietām. Bet mehāniķa loma ļoti liela. Tā mēs arī kopā to visu izdarām un man tiek parādīts, kurš es aizganīju katrā aplī. Un tas man ir ļoti daudz un ļoti liela priekšrocība, salīdzinoši varbūt pret citiem. Jo mēs tam pieejam profesionāli. Pēdējā aplī braucu un es bļauju Norčam Meham, es rūtu, ka viņš nerāda. Es redzu, ka stāvēlis uzrakstīts, redzu dot gāzi un atrod spēkus. Un es neredzu, kurš es esmu. Un man tāds dusms, jo nav jau tā, ka tu esi svežuks un ka tu var padomāt. Izrādās, tajā brīdī es biju kaut 129. Jā, pareizi viņš domā, var parādīt 129. Tu to, ko teica, 150. Grib iebraukt. Tu vairs nedos gāzi un viņš jau zina mani. Nu. Un tas pēdējais aplis vienkārši aizgāja no tā, ka man pumpiņas gaukšā un ir tādu gāzi. Un var redzēt to pēdējo aplis braucu un jā. 18 minūtes, 23 sekundes pēdējais aplis. Jā, liela daļa vispār. Nu, 15. Līdz nu, vietai nu, simtniekā brauc 20 minūtēs 21. Un pēdējo aplies ir uzbrauc tik ātri un tos 20 cilvēkus 21 mēs apsteidzām. Tas jau bija diezgan tālu no manī projām. Un te ir tas rezultāts, te ir tā komanda, kas tev iedod to motivāciju. Jā, papildus mēs uzlikām dzesēšanas bačuku, ko mēs nebijām nekad darījuši. Un kas arī nostrādāja. Man motocikls neuzvārījās beigās. Viss bija kārtībā tosols, saucamais dzesēšanas šķidrums bija. Tikpat daudz kā pirmajā stundā, tā pēdējā iekšā radiatorā. Tā ir ļoti liela priekšrocība, jo ja tu sāk motu svārīties un pazūd tosols, viņam pazūd gan jauda, gan pašam tevi grūtāk, gan viņš var vienkārši apstāties kaut kādā brīdī. Es nepaliek jaunāks un dažreiz tas tāds skatīties un domāt, nu, jo nefantazēšu, top 100,
būs labi. Top 50 būs ideāli. Bet daudzreiz teicu, tu varbūt, lai cik stiprs gribas ar visu dienu pavadīt zālē, būt perfektā kondīcijā aizbraucot turien, apsauties otro aplī manējo, saprotot, ka viens pēkšņi apstājās, viss var beigties otrajā aplī, un tu var tikai noplādīt rokas. Un pateikt visiem paldies, kas fanoja, bet, diemžēl, jāgad nākošais gads, tāpēc es vienmēr gribu aizbraukt un nobraukt līdz galam. Tā kā tāds ir arī mērķis uz 21. Gadu. Pateikt lielu paldies saviem ilgadējiem sponsoriem, atbalstītājiem, kas redz, ko mēs darām, ko es daru. Un, kā es saku, ja es varu darīt to, ko es mīlu, tad paldies viņiem. Un, uz rezultātu es iešu vienmēr 100%, nekad nepadošos, nešīkstēšu. Un, jā, nu, tikamies 21. Gadā atkal Francijā. Šogad, 20. Gadā man viss notiek. Motokross sākās 28. Aprīlī, cross country. Šeit, Latvijā, es neko jaunu neizdomāšu. Braukšu, kaifošu, palīdzēšu jauniešiem ar padomu. Mācīšu braukt cilvēkus, kas grib no nulles braukt. Jo, nu, ko tam mēs citu varam darīt? Nu, banāns ar fūru vest Spāniju. Pagaidām negribas, bet arī vajag ar vienreiz, es nav problēmas. Tā kā tā, čau visiem un tiekamies trasē!